Tuvojoties tēva dienai, ko atzīmē septembra 2. svētdienā, bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis kampaņā Uzticības tālrunis tēviem aicina tēvus meklēt palīdzību dažādos bērnu audzināšanas jautājumos. Lai palīdzētu bērniem, ir jāpalīdz arī viņu vecākiem, jo visbiežāk viņi ir tie, pie kā bērns palīdzības meklējumos vēršas vispirms. Tēvi palīdzību meklē aizvien biežāk, taču problēmas lielākoties ir nemainīgas. Tā ir kontakta atrašana ar bērnu, uzturēšana, konfliktu, arī juridisku konfliktu risināšana, ja ģimene ir šķirta. Tēti ir diezgan aktīvi, zinoši, bet tik un tā arī viņiem šis atbalsts ir nepieciešams, ja, lai viņi nav vieni. Un nereti ir tā, ka mums varbūt pieaugušiem šķiet, ka mums jātiek galā varbūt pašiem ar visiem jautājumiem, bet ja tev ir iespēja parunāt ar speciālistu, ar psihologu, tad, manuprāt, tā ir lieliska iespēja, ko var arī tēvi izmantot. Kampaņa noris no 6. līdz 12. septembrim un ir jau sniegtas 130 psiholoģiskas konsultācijas, no kurām 40 sniegtas tēviem. Uzticības tālrunis 116 111 tēviem un mātēm ir pieejams visu gadu.